Mans krūpa pa vidu ir. Neko īpaši redzētu, ne? Neplīvo. Šitā izstās grīti pēc manas staigāšanas. Es nostaigāju grīti, esmu. Akļo krāsu, šitā. Un šis vēl man jātais. Šis jātais. Un šitas jātais. Super. Tad mēs tik uzlazdojām. Jā, es varu. Nē, es nāku sakā šeit, kā to sauc, trenerēm. Beidz! Viss ir gatavs. Nē, es saku. Jā, prakstis, ka ir skaisti. Skaisti. Jā, tas pats galvenais šajā gadījumā. Jā, parakstīt. Jā. Jā, mācās parakstīt. Man sūdīgi, es slikti sanāk parakstīties, jā. Ko? Es tādu, man tā, es pasies, ka dažiem labi sanāk. Filmējos. Nu, labi. Kas labi? Ka ir kaut kas. Ko tad? Ir kaut kas, jā. Ka iedvesmi strādāt, tā ir labi. Šodien uztais vīt noķēpā nost, ne? Labi. Jā. Čau. Čau. Filmē vai fotogrāfē? Filmē. Tu man arī nopīzi? Jā. Tā, tas tikai bišķi iesākts ar pūķis. Tad redzēs, kā beigsies viss pasākums. No gaišāk zilu, stumšāk zilu. To jau mēs ejam parīt. Nē, es tikai rakstu. Mazliet lūpni taču. Sestdien. Pēdējā. Pēdējā. Panēdien. Ejam, braucam, paskatīties. Tā. Mēs braucam. Vējš pūš stiprs, uģi būs arī augšā. Jā. Tādu māsu. Tev nav tiek kādi balsts. Gan jau, ka man ir uzmanāt. Viens. Viss. Un
Un tad tu pastāsti uz mērniņus visu, un tad es pēc tam dūstu par... Nu ko, tad reku, mums ir lieli mākslinieki sasveikti ar paletēm, un mums arī ir liels skaits mazo mākslinieku. Sākot no 8 gadu, man liekas, vecākajam vēl nebija 15 gadi. Strādājām visas 6 dienas intensīvā ritmā, sākām ar grafiskiem darbiem, beidzām ar lielu formātu glaznām un telpiskiem objektiem, gan no smiltīm, gan no kartona. Viss mūsu darba veikums ir redzams izstāžu zālē pirmajā stāvā. Manuprāt, mazais plenērs mums ir izdevies. Daudziem sākumā bija jautājums, kas tās plenērs ir, ar ko te viņš atšķirās. Bet man liekas, pēc šīm 6 dienām intensīvajām vairs nevienam nav jautājums, kas ir plenērs, kas ir marīna, kā strādā lielie mākslinieki un kā strādā mazie. Tā ir? Jā. Jums patika šīs 6 dienas? Jā. Man ir liels. Jā. Jā. Cienkārši vienkārši, nu, ja es satīšu šo striķi, puķu, lai viņš gresam, ja nesatīšu, nebūs. Cienkārši kaut kā 100 metri vai 200 metri. Neko, es vienkārši, nu, izceļā, citiem nav vienkārši. Cienkārši kaut kā laidīsi? Nu, kad iztīšu. Ā, tas ir no daudz. Kaut kā tagad? Nu, man arī viss iztīšu, īpaši tam arī aiztīšu. Ja būtu satīcis, uzlaist uzreiz, bet tā kā, nu, vakar bija pasākums par ilgais gaidu. Viņam jau te ir baigā koncepcija. Nē, koncepcija jau baigā. Viņš tikai nesastāst. Nē, to es zinu, tā ir elektrība. O, jau tā. Elektrība? Pārējie to viņš nesastāst. Par to? Jā. Tur nav redzams kaut kā koncepcija. Bet viņi vienkārši, es domāju, ka varētu atstāt. Šis bija kas? Nē, nav nukuris rūk. Tas būs kaut kā interaktīvais pasaukums. Kā bija? Tie fotografēšanās vienkārši. Viņš to pirms diviem gadiem apkārši bija. Viņš Un to uz tev apakaļ. Radinieki. Jā. Izrādās. Mama prišla i сказала, to jau tu ne znala. Где мама? А не знаю. Домой пошла. Она тут гуляла, я не знаю, уж пошла уже домой или нет. Посмотрим. Мама еще был. Хорошо, я буду здесь. Потом поставлю машину и будем ездить в Киеве. Да, на променаду. Нам надо быть в 4 с ним. А так можно здесь и сидеть. Отскарс. Анце зиме. А, ты издыхас, я. Мама тоже сказала, что родня не нашла. А как она запеленгала мало? Мосею за время фамилия? Или Тире? Как-то. Раньше она сама. Тире из Ирина. Мерс. Лазнати. Сейс занимайся. Tas putām viņš taisīs kādā. Kā viņš? Viņš portrets. Viņa ir tieši viņa nāžu mērķi sīvīja. Kā mēs? Jā. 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 Vēl ir izbaita. Ko?
Jā, es nofilmēju visu. Viss var redzēt, vai ne? Viss, jā, protams. Nu, kādā galvā? Nu, kādā video. Es domāju, ka pilnīgi fitīs. Var uzsast bildi, bet kā. Protams, ka sūdīgi, bet nu, uzsastīt var. Вот просто. Здесь около Тускника есть только здесь Нямонос. Нямонос река. Ну как Даугава. А и заработаю, но еще уехал. Да, в эти времена были назначения. А, и ты хочешь, не хочешь, а жена. Огненный герман. Zeniņa? Ne, Paulus Pricāns. Šo? Pricāns. Nīlu Zeniņa. Thank you.